Aivar, es atklāju vienu noslēpumu. Esmu ir 9 priekšā ciparam. Un tie gaida 10 cilvēki, 9 cilvēki. 91 nav, mums jau mazāk gaida. Pasak pats. 94. 94. 94. Nu, ka arī Latvijā var priecāties par to, ka kādam veicās. Lai ripo! Lūk, Aivars Bagdanovs, lūk, laimīgais īpašnieks, uz kurieni ritenis tiks pārvietots šodien? Uz Līvaniem? Ho! Nepavēlti cilvēks tālu brauca. Nu ko, mīļie labie, paldies, ka jūs šodien atradāt iespēju nodarboties ar riteni braukšanu. Paldies jaunpiebaldzēniem, ka jūs bijat laimni un viesmīlīgi. Paldies par ieguldīto darbu. Paldies visiem tiesnešiem, muzikantiem. Laimīgi ceļ uz mājām!